Re, viss ēters ir te! Krievijas sāktais karš Ukrainā radīs arī milzīgu psiholoģisku traumu. Raķešu uzlidojumi, sirēnas, sprādzieni, okupantu zvērības, bojāgājušie, kā arī spriedzes pilnais ceļš līdz drošībai. Tas viss atstājas jūtamas sekas patvērumu meklētāju, tīpaši bērnu psiholoģiskajā veselībā. Vienlaikus kvalitatīvu palīdzību bieži liedz sniegt valodas barjera. Nobeidzot sižetu sēriju Kara bērni par šo tēmu šovakar plašāk Latvijas radio žurnālisti. Tā Sintija Ambote. Grūti pamest savas mājas, jo kaut vai tikai sienas palikušas, tu tāpat tur sēdēsi, jo liekas, kur gan tu brauksi. Taču ir jābrauc prom, jo tā nav dzīve. Nevar tā dzīvot, jo veselība un psiha traumējas, un īpaši bērnus ir jāved prom. Tatjana Pavenova ar dēlu Sergeju ir no Harkivas apgabala Kupjanskas pilsētas, kas atrodas līdzās aktīvās karadarbības frontai Ukrainas austrumos. Viņa savu pilsētu pameta tikai pirms 2 mēnešiem, un kopš kara sākuma piedzīvoja pagrabā pavadītas diennaktis, patveroties no apšaudēm, un pusgadu pavadīja Krievijas okupācijā. Pirmā diena, kad mēs vēlēsīli, Pirmajā dienā, kad mūs izveda no Kupjanskas, mēs braucām autobusā, un nākamajā pilsētā bija mierīgāk, tur tādu kā filtrāciju bija jāaiziet. Pārbaudīja mūsu dokumentus, un mēs tur vairāk stundas pavadījām. Tajā brīdī tu domā, ak Dievs, es tik daudz laika pavadu virszemē, ka nav pierasts, jo kad savā ciemā bijām, tad kā tikai degunu izbāz no pagraba, tās svilpi raķetes un uzreiz atpakaļ pagrabā. Sergejam ir 13 gadu. Latvijā viņš iet skolā 7. Klasē. Zēns stāsta, ka šeit jau atradas draugus un palēnām apgūst arī latviešu valodu. Savukārt brīžos, kad viņam kļūst skumji vai uznāk ilgas pēc mājām Ukrainā, viņam ir sava recepte, kā sevi uzmundrināt. Es īpaši neskumstu. Es daudz savus draugus esmu atradis. Mēs sarakstāmies, sazvanāmies savā starpā. Un kaķis mūs izklaidē. Viņu sauc Pušoks. Tāds melns liels kaķis. Saskarsme ar draugiem palīdz man, ja ir skumji. Es tad saprotu, ka neesmu viens, un viņiem arī ir skumji, ka viņi nav mājās un nav ar ko iet kopā ārā. Jo man paveicās, bet citiem, kas aizbrauc uz Vāciju, tagad ir maz draugu, jo neviens nesaprot vācu valodu. Psiholoģi Natālija Urus arī Latvijā ieradās bēgot no kara Ukrainā un pat labāk ikdienu sniedz psiholoģisko atbalstu ukraiņu bērniem. Viņi iezīmē, ka kara pieredze atstāja būtiskas sekas ukraiņu psiholoģiskajā veselībā, īpaši bērniem, kuri zaudē spēju uzticēties. Piemēram, pusauģi ir zaudējuši jebkādas ilūzijas. Viņi slikti saskata savu nākotni, un viņi ir kļuvuši diezgan agresīvi, kas liecina par šo traumu. Tāpat viņi netic draudzībai. Viņos ir parādījusies neusticība. Psiholoģi vērtē, ka daudziem ukraiņu bērniem darbs ar kara psiholoģisko traumu rit vienkāršāk, ja speciālists saprot arī viņu valodu un mentalitāti. Tā, ja ich больше знаю, я лучше знаю. Jā, es labāk saprotu viņu mentalitāti un ar daudziem bērniem vienkāršāk runāt tieši ukraiņu valodā, jo viņiem ir vieglāk. Un ziniet, viņiem laikam ir arī uzticības sajūta, jo arī es esmu piedzīvojis raķešu uzlidojumus Mikolaivā un saprotu, ko viņi izjūt. Visās Latvijas skolās ukraiņu bērniem ir pieejams psihologa atbalsts, bet trūkst speciālistu, kas konsultācijas var sniegt krievu vai ukraiņu valodās. Arī skolu psihologa ukraiņu audzēkņos novēro emocionālu spriedzi, kuru līdzās kara pārdzīvojumam rada arī jaunā mācību vide. Es personīgi savā darbā izmantoju smilšu spēles terapijas metodi, un šī ir, manuprāt, ļoti palīdzoša metode šī gadījumā, ka tās valodas iespējas varbūt ir ierobežotas. Bet, piemēram, izpētes, kas ir tāds klasisks skolu psihologu darba virziens, mēs veikt nevaram, jo mums nav metožu bērnu dzimtajā valodā, un mēs arī paši nevaram šajā valodā izteikties, kur nu vēl veikt izpēti vai kaut kāds, teiksim, ieteikums bērnam veikt. Tatjana uzskata, ka psiholoģisks atbalsts šobrīd ģimenei ir būtisks, bet vienlaikus viņa atzīst, ka pagaidām pēc palīdzības nav vērsusies, jo vispirms abiem ar dēlu jātiek galā ar iekārtošanos. Sinti Ambote, Olafs Peršavics, Andris Priedītis, speciāli Latvijas televīzijā.